Re, viss ēters ir te! Lai gan Lugas centrā ir Jāsons, pats stāsts vēsta par dziļāku problēmu, par cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, kurus sabiedrība dažkārt izliekas neredzam. Cilvēkiem vienkārši ir bail un cilvēki labāk nu, vēlās, lai mēs viņus nu, neredzam, lai viņi tā kā it kā nebūtu, bet viņi ir Latvijas Republikas pilsoņi. Viņi ir pelnījuši tā kā, nu, maksimāli pilnvērtīgu dzīvi un jēgpilnu dzīvi. Tā dzīvot apņēmies arī stāsta galvenais varonis, kurš līdz šim dzīvojas ar savu mammu, bet savos 40 gados grib būt pieaudzis un patstāvīgs. Mazā naudiņa ir ne tikai summa bankas kontā, ar kuru Jāsonam ir tiesības rīkoties, bet arī metafora uzticības kredītam. Kredīts gan ir mazs, jo mammai par savu dēlu ir bail. Kā viņš tiks galā ar savu dzīvi? Savā ziņā tā ir lielā nauda, tā ir vienīgā nauda un tā ir visa nauda, kas ir un tas... Kā izrādās, visas pasaules problēmas var notikt dēļ lielās naudas, kas ir. Visi domā, ka tā būs lielā nauda un ir gatavi jebko darīt dēļ tā, kas beigās izrādās ir 10 eiro. Jebkurai mātei, jebkurš bērns pienāk mirklis, kad ir nu, jālaiž vaļā. Un, bet šī ir īpaši kā situācija. Nu, tad, protams, to visu vēl sāsim tas, kad tēvs ir atstājis un aizgājis prom un līdz ar to nu, viņi palikuši divi vien. Lai gan tēma ir gana dziļa un nopietna, Jāsona un viņa tuvāko cilvēku ikdiena un pārdomas dažkārt arī savijas ar komiskiem pavērsieniem. Smieklīgākais klauns ir ļoti nopietns klauns, jo mēs vienkārši ieraugam to viņa problēmas nesamērojamību ar mūsu problēmu. Sākotnēji režisoru aizķēris pats stāsts, taču pēcāk iepazīstot cilvēkus, kuri savu veselības problēmu dēļ ir teju izolēti no sabiedrības, radās vēlme par šo problēmu runāt plašāk. Izrādes pirmizrāde ir gaidāma 6. aprīlī, taču gan tai gatavojoties, gan arī pēc tās, teātra komanda daļu savas ikdienas nu pavada arī viesojoties dažādos aprūpes namos. Režisors cer, ka pieņemt un atbalstīt cilvēkus ar garīgās attīstības traucējumiem, izrāde mudinās arī skatītājus. Mēs aicinām izdarīt kaut ko, vai nopirkt vienu svecīti, par ko mēs runājām, ka nu, šis projekts miljonas sveces grupu mājai, ja, kur viņam būtu katram savs dzīvoklīts, vai nopirkt kādu sedziņu, ko viņi dažādos citos dienas centros auž, vai vienkārši nu, tā kā panākt viņiem solīt pretī. Tas, nu, no tā mēs kļūsim veselāki. Ieva Strazdiņa, Gustavs Kūkainis, Latvijas televīzija.